Valsts dzimšanas dienas priekšvakarā 15. novembrī svinīgi atklāja Baltijas valstīs lielāko ORC tehnoloģiju biokoģenerācijas staciju, kas ražošanas procesā izmanto atjaunojumu vietējo resursu šķēldu. Jaunā stacija jau devusi savu pienesumu Liepājniekiem un reizē ar stacijas darbu uzsākšanu stājies spēkā par 13% samazinātais siltumenerģijas tarifs. Ja līdz šim par 1 MWh siltumenerģijas Liepājnieki maksāja 53 latus 17 centimus plus PVN, tad šobrīd siltumenerģijas tarifs ir 46 lati un 6 centimi par 1 MWh. Samazinājums naudas kā izteiksmē 7 lati 11 centimi. Tas ir būtisks izmaiņas pilsētas siltumapgādes sistēmā, kad mēs pārējam no gāzes apkuras uz šķeldes apkuru. Tie ir atjaunomie energoresursi, vietējā šķelda, un tas dod iespēju ar daudz modernākām tehnoloģijām apkurināt pilsētu. Tas ir faktiski nenovērtējams notikums un darbs, kuru ir ieguldījuši gan Latvenergo speciālisti, viņiem paldies, gan Liepājas enerģijas speciālisti, gan visi tie būvnieki, kas ir iesaistīti šajā procesā. Nedaudz faktu. 2011. gada 31. oktobris. Liepājas enerģijas vadība parakst līgumu ar akcijas sabiedrību UPB, kas piedāvā ekonomisku un tehnoloģiski izdevīgāko piedāvājumu par biokoģenerācijas stacijas būvniecību. 2011. gada decembris uzsāk vecās TEC ēkas un skursteņa demontāžu. Darbus veids UPTK. March 2012. Svinīgi ieliek jaunās stacijas pamatakmeni un ekonomikas ministrs Daniels Pavļuts atzinīgi novērtē Liepājas enerģijas centienus Eiropas Savienības kohēzijas fonda apguvē un izsaka pārliecību, ka jaunā stacija ne tikai sildīs Liepājnieks, bet arī valsts ekonomiku. 2012. gada 8. maijs. Viens no iekārtu piegādātājiem Austrijas kompānija Kolbach uzsāka pamatiekārtu uzstādīšanu topošajā stacijā. 2012. gada 12. jūlijs. Topošās biokoģenerācijas stacijas būvlaukumā veiksmīgi tiek nogādāta otra projekta nozīmīgākā sastāvdaļa. Itālijas kompānijas Turboden ražotā turbīna, kas izmantojot Rankine organisko ciklu, ražos elektroenerģiju. 2012. gada 10. augusts. Pirmo reizi stacijas kurtuvē iededz uguni un uzsāk stacijas kurtuvu žāvēšanu. Jaunais katls iegūst vārdu – Brencis. 2012. gada 17. augusts. Stacija pieņem pirmo šķeldes kravu un ir sākusies šķeldes dedzināšana un tehnoloģijas iekārtu testēšana, pakāpeniski paaugstinot temperatūru. Lai nodrošinātu jaunās biokoģenerācijas stacijas veiksmīgu darbību, nepieciešams aptuveni 120 tūkstoši beramie kubikmetri šķeldes gadā. 2012. gada 28. septembris. Sijāliepājas enerģija jauno biokoģenerācijas staciju nodod eksploatācijā. Biokoģenerācijas stacijas būvniecība bija liels izaicinājums arī būvniekiem. Tā bija, protams, liela uzdrīkstēšanās, nevis tāpēc, ka mēs to nevarētu izdarīt, bet tas saspriegtais laika grafiks 11 mēnešos veikt projektēšanu, piegādes, loģistiku, palaišanu, nodot eksploatāciju un izdzīt viņu uz pareizo jaudu. Tas, protams, bija liels izaicinājums. Un ne tikai nacionālajai kompānijai. Mēs runājam ar mūsu piegādātājiem, kas būvējuši visā pasaulē. Viņi saka, jā, tas ir tiešām, jūs varat ar to lepoties. Un es patiešām ar to lepojos, ka to mūsu gan UPB darbinieki, gan apakšuzņēmēji, gan piegādātāji ir veikuši godam labā kvalitētā. Un tas ir augsts Eiropas līmeņa tehniskais produkts. Nebūtu ne jaunās stacijas, ne siltumenerģijas tarifu samazinājumi, ja Liepājā nebūtu centralizētās siltumapgādes. Jo tieši centralizētā siltumapgāde ļauj siltumu ražot koģenerācijas režīmā un dod iespēju izmantot lētāku vietējo atjaunojamo energoresursu šķeldu. Lai arī šķeldu kā vietējais atjaunojamais resurs ir lētāks kurināmais nekā dabas gāzes tehnoloģijas, ir dārgāks. Līdz ar to projektu būtu bijis grūti realizēt bez Eiropas Savienības struktūra fonda līdzfinansējuma. Tas veido 2,2 miljonus latu. Jāatzīst, ka šis projekts ir saņēmis diezgan būtisku finansējumu. Kopumā Liepājas enerģija saņems, kad pabeigs 5 kopīgi ar Latvijas investīciju un attīstības aģentūru novadītas projekts, vairāk nekā 9 miljonus. 9 miljonus 349 tūkstoši latu, kas ir, jāsaka, lielākais atbalsts valstī no struktūra fondiem. Tā kā,
Jāsaka, uzņēmums ir, manuprāt, ļoti veiksmīgi izcīnījies ar birokrātijas džungļiem. Protams, pirmā un galvenā lieta bija tikt galā ar savu saimniecisko plānu. Un no tā iegūst arī liepājnieki. Tas, kas nu jau ir visiem zināms Liepājā, par 13% samazināt tarifu, nevis audzēt uzņēmumu peļņu, bet arī atdot to tālāk gala lietotājam, manuprāt, nu, tas ir brīnišķīgs sasniegums. Tomēr svarīgākais ir un paliek ieguvums Liepājas iedzīvotājiem – zemāka tarifa un līdz ar to arī mazāk rēķina par apkuri. Nu, manuprāt, tas ir tas pats galvenais. Un ja, tas, ja šāds investīcijas, kad Eiropas Savienība, pašvaldība, uzņēmums un valsts kopā saliek naudu un kaut ko tādu labi izveido, nu, tad ir prieks, ka kaut kas sanāk. Liepājas enerģija nākotnē plāno palielināt zaļās enerģijas īpatsvaru līdz 60% un arī turpmāk samazināt siltumenerģijas tarifu. To ļaus nodrošināt šķeldes katlu māju, kur ir būvniecības stadijā un eksploatācijā to plānos nodot nākamā gada rudenī.